Esiet sveicināti raidījumā Rīcības plāns, decembra pirmais raidījums, šis te mums un ierast otrdienās pēc pulksten trījiem dienā Radio SVH ēterā un jums tīkamā laikā arī video formātā Radio SVH mājaslapā šis raidījums ir baudāms. Novembrī Latvijā jau 9. Gadu norisinājās Vides izglītības fonda rīkotās rīcības dienas, kuru laikā ikviena izglītības iestāde un īpaši jaunieši bija aicināti attīstīt risinājumus un aktualizēt globālas vides problēmas, klimata pārmaiņu krīzi, bioloģiskās daudzveidības samazināšanos un vides piesārņojumu. Tad nu, lai plašāk runātu par šo te akciju kampaņu, kā to precīzi nodēvēt, šoreiz studijā viesojas ekoskola programmas vadītājs Latvijā Daniels Trukšāns. Sveiks! Sveiks! Vispirms jau izaicinošs laiks, kad šīs rīcības dienas rīkot. Sākumā bija paredzēts, ka viņas notiks mēneša sākumā. Novembrī pēc tam pārcēlās visiem mums zinām notikumu dēļ uz mēnešu otro pusi. Kā bija šis izaicinājums un ar to tikt galā? Vispirms sāksim ar to. Jā, tradicionāli īstenībā rīcības dienas vēsturiski aizsākās kā viena diena, 7. Novembris, līdz ar to tāpēc tas novembra sākums, bet jā, apstākļu dēļ mēs pārcēlām. Nu jau otro gadu, katru gadu domājam, nu kā būs, vai būs atsaucība vai nebūs, un priecē, ka skolām šie vidas jautājumi, neskatoties uz pārējiem izaicinājumiem, joprojām ir aktuāli. Un, nu jā, tā kā, nu, protams, ir nedaudz kritums salīdzinoši, kad ir normāli apstākļi, bet kopumā interesi, kā mēs savstarpēji sakam pieklājīgo simtiņu jāsavāc 100 skolas, kas piedalās, un jā, šogad 126, es domāju, pat vairāk, jo es redzu, kas nereģistrējas, bet kas sociālās tīklos aktīvi, tā kā es domāju, nevar sūdzēties, jo iepriekšējā gadā bija 150, piemēram, reģistrējušās, tā kā, nu, tas ir labs rādītājs, ņemot vairāk, ka Ekoskola programmā ir ap 200 skolām, tā kā nu, diezgan liels aptvērums, bet piedalās ne tikai ekoskolas. Nu, vairāk nekā pusi, ja mēs arī ņemam tikai ekoskolas. Jā, jā. No kurienes vispār iecer par šādām rīcības dienām 2012. Gadā, kad tās sākās radās? Jā, tas īstenībā, tā iniciatīva nāca no Starptautiskā vidas izglītības fonda, jo mēs esam biedra organizācija un kopā 70 valstīs tiek organizētas īstenot ekoskola programma. Un tad viņi ierosināja, ka ekoskola varētu būt sava tā diena, līdzīgi kā ir ūdens diena, meža diena, zemes diena, vidas diena, nu visas starptautiskās, kas zināms, tad nolēma, ka ekoskola un vidas izglītība rīcība orientēta, un tad varētu tādu ekoskola rīcības dienu organizēt, kur tad tas galvenais mērķis bija, ka skolas iziet uz āru, pievērš sabiedrības uzmanību aktuāliem vidas jautājumiem. Kā tas praksē un dabā izskatās? Es pieņemu, ka cilvēki varbūt tajās sociālajos tīklos vai tajā burbulī nav tik aktīvi kā tu un varētu būt paslīdējis daudziem garām vispār tāds fakts, ka bija šādas te rīcības dienas, nu ja pašiem bērni nebija iesaistīti tajā visā. Jā, nu noteikti, ka tas ir tādā izglītības iestādēm domāta kampaņa, bet ar domu, ka tā kā minēja, jā, ka iesaist arī vecākus, pašvaldības uzņēmumus, nu tur, kur ekoskolas ir aktīvas un iziet ielā nevis savas skolas ietvaras organizēt, tie ir dzirdējuši. Jā. Un mēs arī mēģinam, piemēram, tagad arī, kad rīcības dienas noslēguši, tieši pašreiz ir konkurss, kur skolas tā kā, arī uzdevums dalīties ar saviem darbiem, ierakstiem, un tā kā tie, kas visvairāk savāc, līdz ar to tas ir vēl viens veids, kā izskan tas plašāk. Un arī tā ir kampaņa, ir mediju sadarbības, arī šeit esam, jā, tāpēc stāstam un cenšamies iziet no tā burbuļa, lai arī pārējai to izdzirt un ieraugu. Bet nu, tas galvenais mērķis, protams, arī nacionālā mērogā padarīt par nacionālā mērogu kampaņu, bet arī tādu parādīt, kā ar lokāla mēroga rīcībām, iniciatīvām var tiešām risināt šos globālos izaicinājumus, kā minēja klimata pārmaiņas un tā tālāk. Jā. Kas ir tie pasākumi, ar kuriem tad jaunieši bērni iesaistījās šajās rīcības dienās? Kā dabā tas viss izpaužās? Nu, ko tādās rīcības dienās var darīt skolēni? Jā, katru gadu mums ir arī sava tēma. Šogad mums tas sauklis bija īstais brīdis sākt. Tas mērķis bija ne tikai turpināt kampaņu, bet arī pievērst
rīcības steidzamībai nepieciešamai, tāpat klimata jautājumi, kas ir aktuāli, gan apvienoto nāciju organizāciju ilgspējīgas attīstības mērķi, un tie grozās principā ar tam ikdienas lietām, ko mēs saskaramies, patēriņš, transports, enerģija un tam līdzīgi. Nu, skolas, piemēram, atbildīgā patēriņa, kas viens no mērķiem atbildīgs patēriņš ražošanā, piemēram, pētīja, cik daudz skolā rodas pārtikas atkritumi. Izvērtēja ēdienkārti, nosvēra, cik rodas nedēļas garumā, jā, un tad attiecīgi domāja, ko darīt. Ieviest pašu apkalpošanu, pamainīt ēdienkārtē kaut ko, ko mēs varam noglabāt un vēlāk apēst, jā, un nu, tāda veida rīcības bija, bet, protams, ļoti daudz ir izglītoši. Erudīcijas konkursi, viktorīnas plakāti, tur mācības stundas par šiem jautājumiem, ģimeņu pētījumi, arī nu, par tiem pašiem pārtikas atkritumiem, piemēram, vēl viens labs, laba doma, ideja nāk prātā, man liekas, Ropežos bija ļoti aktuāla tēma, arī bija, viņi veidoja pandēmijas pieminekli, proti, ka aicināja ģimenes un skolēns nest iepakojumus no interneta veikaliem, ka pasūta, lai nu, izveidot un parādīt, aktualizēt to patēriņu, jā, ka aicināt aizdomāties, vai tiešām mums tik daudz nepieciešams tas, vai mēs izvērtējam, vai mēs ļaujamies, nezinu, reklāmai un tam līdzīgi. Tā kā, nu, tāda veida dažādas aktivitātes, bet, nu, visdaudzveidīgās tiešām. Tur, kas tik nav tas radošums skola arī šajos laikos. Jā, arī attālinātās stundas lekcijas, piemēram, pieaicina ekspertus, nu, ļoti dažādi. Un katrā mērķī kaut kas savs, piemēram, klimata mērķī, kur bija par transportēm, par pārvietošanos pētīja jaunieši, tad mērķī, kur bija dzīvība ūdenī, kas aktualizē tieši efektīvu vai okeānu un ūdeņu aizsardzību, efektīvu resursu patēriņu, tad, piemēram, Daugavpils skola pētīja par zivīm. Kādi ir tie marķējumi, kas ir ilgspējīgi zvejot dzīves, kas nav, un pēc tam veidoja šo informāciju un dalījās tālāk. Dzīvība uz zemes, kas ir par bioloģiskās daudzveidības sauzēšanos, tur bija, ka arī, piemēram, ļoti interesanta ar ideja Valmiera zaļai skolai, ka viņi klasisko Mārtiņa dienas tirdziņu organizēja, savāc naudu, un to naudu viņi pavasarī novirzīs dabiskai pļavai, ko ierīkot, nu, lai veicinātu, jā, ko apatuksnētēm būtu, kur un tā tam līdzi. Nu, tā kā ļoti dažādas un interesantas tās idejas. Bērnu un jaunieši paši viņus atrod, vai tur skolotāji, kur aktīvāk, radošāki, tur atkal izpaužās vairāk tie arī audzēkņi skoli? Nu, mūsu mērķis, protams, ka dot jauniešiem šo platformu izpausties, kur viņi var, nu, viņi redz problēmu, viņam ir iespēja izpausties, runāt par to. Protams, skolotājiem ir liela loma. Bet, ja mēs runājam par jauniešiem, tad pirms rīcības dienā mums bija arī jauno vidas līdera fórums, kur mēs tieši jauniešu apmācījām, palīdzējām ar dažādu lektoru un ekspertu līdzdalību, kā izvirzīt mērķi, kā saprast, kāda problēma mums ir aktuāla, kā sastādīt rīcības plānu, kā uzrunāt sabiedrību, nu, tāda veida visādas apmācības organizējām, un tad es redzu, ka tās idejas parādās. Nu, piemēram, viena jaunieša ideja bija diena bez elektrības, nu, tā kā ārā stundas, un tad es redzu, zīmā, ka... Zīmā diezgan izaicinoši, tad, jā, kad ir vēlie rīti un agrie vakari. Jā, nu, tas ir tieši, tas bija, kā to organizēt, un tad ļoti radoši piega. Nu, protams, organizēja varbūt dienas pirmajā pusē, vai bija vairāk uzdevumu mājās un tam līdzīgi. Un, nu, jā, tā kā prieks redzēt arī, ka tās idejas ir. Nu, pirmskolā, protams, skolotēm lielāka loma, jā, bet kopumā tas, es domāju, komandas darbs ir, jā, lai šis izdotos. Mums neliela pauzīte, tad turpināsim raidījumu rīcības plāns un turpināsim sarunu ar Eko skolu programmas vadītāju Latvijā Danielu Trukšānu par Vides izglītības fonda pagājušajā mēnesī rīkotajām rīcības dienām. Turpinām raidījumu rīcības plāns, atgādinu šoreiz runājam par Vides izglītības fonda rīkotajām rīcības dienām, kuru laikā jaunieši bija aicināti attīstīt dažādus risinājumus un aktualizēt globālas vides problēmas. Un Eko skolu programmas vadītājs Latvijā Daniels Trukšāns šodien raidījuma viesis. Runājām jau par dažām oriģinālām un atraktīvām idejām, kādas jaunieši ir organizējuši šo te rīcības dienu laikā šogad, bet gribēju noprecizēt, kas tad ir
tie aktīvākie ekoskolu dalībnieki un šo rīcības dienu dalībnieki? Tās ir vidusskolēni, tie ir pamatskolēni vai varbūt tieši pirmsskolās, kur audzinātāji aktīvi iesaist bērnus šādās tajā aktivitātēs, tad varbūt tie ir līderos? Labs jautājums. Es tev statistiski neesmu skatījies, kurš vairāk. Pēc sajūtām. Pēc sajūtām, jā. Nu, ir tā, ka noteikti vidusskolas līmenī jaunieši ir aktīvāki, bet pirmsskolas arī ļoti aktīvs, ir īpaši, ja mēs skatāmies, mums ir arī karta, kur kas notiekās, nu tad Rīga un apkārtne, Vidzeme, Kurzeme, Zeme, nu Latgalē mazāk aktīvāk, bet jā, es teiktu, vidējais gals, pamatskola, skola un pirmskolas. Jā, vidusskolas varbūt mazāk, nu viņas kopumā programmā ir mazāk, jā. Bet pirmskolas izceļās ar to, kā viņi to radošumu, jā, kā viņi ar tādiem maziem bērniem var kaut ko paveikt un izdarīt. Jā. Kas tad ir tas, kā šie te mazie bērni tiek iesaistīti tajās visās aktivitātēs, kādi piemēri? Jā, nu, pirmskolā ir tā, ka pamatā sadarbojās ar ģimenēm, nu, tā kā tur tas mērķis, ka bērns un ģimenes, un viens no tiem piemēriem, jā, ka, nu, tāds klasiskais, kaut vai jā, aktualizēja vienu no pirmskolām atkritumu rašanos, tad viņi izveidoja kopā ar bērniem videoklipiņu, kā samazināt atkritumus, kā neradīt, kā pareizi šķirot, un paši bērni stāstīja, ierunāja, ko tad viņi pirmskolā dara. Nu, tā kā tur, nezinu, otrreizēji apdrukā, izmanto savu audumu maisiņu, tur dzer krānu ūdeni vai lieto daudzreiz lietojamās pudeles un tāds visāds. Un to pēc tam popularizēja sabiedrībā dažādās iestādēs. Un, nu, tas ir viens, kas man nāk prātā. Protams, arī dažādi radošie darbi, nezinu, to pašu audumu maisiņu veidošanu un tad iešanu uz ielas dāvināšanu gājējiem un stāstīšanu. Nu, tā kā tā. Ar kārtīgi sirsnīgi skolas. Jā, jā, un kur un tad tāds mazais pieiet klāt, tad tas lielais atreiz arī aizdomājās nedaudz. Par sadarbību skolas pirmkārt tad ir iesaistīts visā šajā rīcības dienu programmā, bet pats jau minēja raidījuma ievadā, ka tā sadarbība ir arī ar uzņēmumiem, ar pašvaldībām un kā tā izpaužās. Jā, nu viens labs piemērs, paturpinot jau Ropažu skolu, ka viņi jau ilgtermiņā, viņam ir pašvaldības ekopadome. Tas nozīmē, ka visas ekoskolas novada pašvaldības nevalstiskās organizācijas, viņi ik pa brīdim sanāk tādā lielā ekopadomē. Un tad domā, un jā, un rīcības dienu ietveros, viņi aizsāk projektu, kas saucās Ropažu novada zaļais kurs, nu sasaistot ar Eiropas zaļo kursu, un tad tas viņu mērķis domāt, kā viņi savu novadu ietveros var palīdzēt to sasniegt gan ar klimata jautājumiem, gan ar aprits ekonomiku, ūdens aizsardzību un tam līdzīgi, jā, tā kā viss, kas ar to. Tas tāds labs piemērs, kā viņi domā, man vēl nāk prātā Pļaviņas, tas gan no iepriekšējām rīcības dienām, bet man liekas ļoti arī labs piemērs, ka viņiem arī tā atkrituma tēma bija kā galvenā izvēlēta, un tad viņi savos pasākumos jau domā, piemēram, toreiz bija tieši vienreiz lietojama plasmas problēmas aktuāli, un tad viņi dalījās ar saviem ieteikumiem, un tad pašvaldība piekrida jau savos pasākumos arī atteikties no vienreiz lietojamiem traukiem, glāzēm un piedāvāt arī to ūdeni, kur uzpildīt tam līdzīgi. Tā kā ļoti forši, ka skola panāk pārmaiņas arī savā tā teikt, kopienā. Ir, teiksim, arī kādi piemēri, kad nu, tā nav vienreizēja akcija, bet tiek ilgtermiņā turpināta kaut kāda, es nezinu, kampaņa vai arī kāds pētījums varbūt, kas tiek veikts ilgākā laika posmā, nevis tā vienreiz kā atsevišķs notikums. Jā, rīcības diena tā būtība ir, es sākumā jau minēju, ka viss sākās ar vienu dienu, tad tas pārāk par vienu nedēļu, šogad vispār bija divas nedēļas, bet tā pamadoma, ka rīcības dienās skolas sāk kaut ko, nu tā kā un pievērš sabiedrības uzmanību, bet pēc tam turpinās, nu tās pats pārtikas atkrituma pētījums, man nāk prātā, kur skolas kopumā ļoti populāra šī tēma bija un sākotnēji viņiem bija
58 kg uz vienu bērnu, un viņi samazināja, turpinot pēc rīcības dienām, samazināja uz 5 kg. Tā kā, nu, tur 10 reizes? Jā, ļoti, ļoti, ļoti masīvi. Nu, tas bija viss labākais piemērs, kur viņi ļoti... Bet kopumā bija 50-70% samazinājums. Tikai izvērtējot, pamainot ēdienkarti, radot papildus iespējas, piemēram, uzglabāt, apēst vēlāk. Un, nu, jā, un tas, man liekas, ir tas, kur mums tapa pat materiāls metodiskais, kā viņi to panāca, ja, tur ar šīm metodēm un kopumā plānošanu, vērtēšanu, bērni iesaisti, ja, tā kā visas iniciatīvas noteikti ir ar domu ilgtermiņā, jo bieži vien skolas arī viņiem, ekoskolām katru gadu ir sava gada tēma, un tad viņi mēģina pieskaņot, viņi uzsāk tā kā pievērš uzmanību tādu, ar savu kampaņu, bet pēc tam viņi turpina, jā, šo. Nu, tas, ko es arī minēju par to pļauvu, Mārtiņa dienās ietirgoja savāca, un pavasarī viņi stādīs to pļauvu, un tas būs ilgtermiņā viņiem paliks, jā. Kā vispār šajā pandēmijas laikā ekoskolām klājas, kādas ir iespējas veikt, kādas aktivitātes? Nu, labi, šajā mācību gadā vēl nu, daudz maz izņemot to vienu mājasēdes vai lockdown brīdi, kad viss tika sadzīti pa mājām, bet nu, tomēr klātienes mācības notiek vairumā gadījumu. Pagājušais mācību gads vispār bija tikai attālināti praktiski ar ļoti retiem izņēmumiem, kā šajos apstākļos ekoskolas darbojās. Jā, tas bija izaicinājums, un mēs arī jutām, ka vairāk skolas tiešām vai nu nolēma neturpināt darbību, vai arī iepauzēja, kamēr būs atkal normāli apstākļi, bet lielākā daļa tomēr palika un pielāgojās, par ko ir liels prieks, tas atkal apliecina, ka šie vidas jautājumi nu, ir svarīgi. Tas, ko mēs darījām, mēs mēģinājām no savas puses sagatavot. Piemēram, mums bija prāta spēles tiešsaistē, tur, kur erudīcijas konkurss no pirmskolām līdz pat augstskolām jauniešiem tieši par visām ekoskola 10 tēmām. Un skolas savukārt pielāgojas, jā, ka vairāk lielāks uzsvars bija uz izglītojošo procesu, ne uz klātienes aktivitātēm, ja? Bet arī klātienes aktivitātes nepazuda, jo skolas mudināja. Mēs, piemēram, šajā starptautiskajās vidas dienās, tur meža diena, ūdens diena, sagatavojam materiālus, idejas, ko var darīt. Un tad skola savukārt to mudināja ekopadomes jauniešiem, mudināja to darīt savās mājās vai individuāli vērtēt, piemēram, ne skolas ietekmi, bet savas ģimenes ietekmes, paradumus un ko var darīt. Doties vairāk dabā, kas arī bija aktuāli, un, protams, saudzēt to un neatstāt pēc sevis, piemēram, neko, kam tur nav jābūt. Tā kā pielāgojās, jā, un man liels prieks un pateicības skolām, ka viņi tiešām palika. Un arī runāju par rīcības dienām, īstenībā var redzēt, ka arī jauniešiem šī top tēma, jo mums bija tāds neliels pētījums pirms tam, aptauja, kur 400 jaunieši piedalījās un tieši saistībā par izpratni par šiem mērķiem un kuri jautājumi viņiem tiek svarīgāk un ilgspējīga attīstība sasaistās vide, ekonomika un sociālajie jautājumi, un tad vidi jaunieši izvirzīja kā primāro, kas viņam visvairāk satrauc un interesē. Jā. Varbūt jūs ieglāk arī kaut ko ietekmēt pašam nekā pārējās divās. Lietās. Jā, nu iespējams, jā, varbūt viņi redz vairāk to arī to saka. Tas ir labs jautājums, kāpēc viņi to izvēlēt, bet es domāju, ka viņi vislabāk to redzu var ietekmēt, un otrs, ka tas viņus visvairāk arī skars, nu, viņus satrauc. Pieaugušā varbūt jau domā, nu, tas vairs man neskars, bet jaunieši apzinās, ka viņu paaudzi tas ietekmēs daudz, daudz vairāk. Par nākotnes plāniem labi apzinoties, ka nu, tādā ilgtermiņā neko diži plānot nav mūsu apstākļos iespējams, bet kāda ir ekoskola programmai nākotnes tuvākie vai tālākie plāni? Jā, ja mēs runājam tā kopumā, tad tas lielais plāns, ka mums sadarbība arī ar vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministriju un saistībā ar atkrituma apsaimniekošanas plānu, kur ekoskolas ir tieši kā partners un pateicoties arī šādām iniciatīvām kampaņām, tā kā sadarboties un veicināt runāt vairāk gan par aprits ekonomiku un resursu efektīvu patēriņu, gan arī par šo pārtikas atkritumu problēmu, kur ekoskolas var dalīties ar savu pieredzi, tā kā tas tāds 5 gadu projekts būs, jā, kur būs daudz dažādas aktivitātes, bet kopumā, protams, turpināt. Mēs ceram uz klātienes aktivitātēm, uz fórumiem, kas mums pietrūks un pašreiz nav bija mūsu tradicionālajie jauniešu skolotāju pasākumi, kad viss sabraucam kopā, kad ir pieredze apmaiņa un labi pavadīts laiks. Tā kā... Zoom jau apnikuši un arī jā, tas jā, webināri drusiņi nav tas, gribās to klātien. Drusiņi mēs noķērām,
gada sākumā, pirms atkal mainījās apstākļi, bet to mēs ceram un gaidam un plānojam, jā, tā kā aktivitātes. Un, protams, atbalstīt arī pavasarī tās pašas, mums jau kā tradīcija kļūšas vidas dienas, piemēram, februārī mums ir silto džemperu diena, kad skolas arī par klimatu un enerģijas jautājumu runā, viņi uzliek džemperi pa grādu, samazina un reizē organizē dažādas izglītošas aktivitātes, un tad mēs no savas puses atbalstam atkal informatīvu un ar idejām, nu, pārējais dienas, kas mums tur būs meža un ūdens diena, klasiskās un zemestunda, vidusdiena. Tā kā neatkarīgi no apstākļiem turpināsim darboties un, jā, un atbalstīsim skolas. Tā kā idejas ir. Gribas tikai klātienē atkal tikties, jā. Lai izdodās, pirmkārt jau klātienē, un lai izdodās arī tos lielos mērķus sasniegt, un patīkam, ka jaunieši iesaistās un aktīvi atsaucās šādām te iniciatīvām. Paldies, saku ekoskolu programmas vadītājam Latvijā, Danielam Trukšānam, ka atnāci. Jādomā, ka tiksimies vēl, jo temats aktuāls, un runāt tur ir daudz par ko, kā mēs jau te no viena maza pasākuma tik daudz labas idejas dzirdējām, ka... Jā. Pilnīgi noteikti būs vēl par ko runāt. Paldies, par ko uzdeicināt. Jā. Un mēs ar jums klausītāji un skatītāji tiekamies nākamajā raidījumā rīcības plāns Radio SVH ēterā, protams, nākamā otrdien pēc pulksten 3 dienā, nu un tad jums ērtā laikā arī šī raidījuma video versijā Radio SVH mājas lapā. Atā!